Dailes teātrī lielajā zālē pirmizrādē Džesa Baterpēc drāma Jeruzaleme. Droši vien vidējā skatītāja prātos vārds Jeruzaleme asociējas ar tādu politiski karstu punktu, kas tad ir Jeruzalemē būs Dailes teātrī un kas tad ir Jeruzaleme izrādes galvenā varoņa lomas iespildītājiem Jurim Žagaram. Jā, šajā gabalā gandrīz pilnīgi viss nav tā, kā tas izskatās, ieskaitot nosaukumu Jeruzalem. Un tā ir autora viena brīnišķīga skaista provokācija. Un bija doma to, cik es sirdi, tad režisoram bija doma varbūt mainīt nosaukumu, pēc tam izlējumu nemainīt, jo tā tomēr tas ir autora stils. Te nav pilnīgi nekāda sakara ar Jeruzalem un nekāda sakara ar Palestīnu. Un tam līdzīgi. Autors ir ārkārtīgi ironisks melns, ar tādu labu britu humoru. Un Anglijiem ir tāda neformālā himna, ko viņi dzied, no tā arī nosaukums par to, ka iespējams Jēzus Kristus ir staigājis pa Anglijas laukiem un iespējams, ka tā īstā Jeruzaleme ir te un tā sakot, ka mums tā laimes zeme ir tieši te. Un tas ir tāds ironisks komments par laimes zemi. Nu, tā ir tāda apsolītā zeme, faktiski. Kaut kas apsolīts, kas īstenībā nemaz nav. Tātad pilnīgi viss ir citādi, nekā tas izskatās.